Sveiciens visiem. Ar ko jums saistās mežs? Ir kāds idejas? Kam? Latvija, koki? Gaiss? Atpūta? Sēņošana? Okay. Man jau pietiek, lai es saprastu, ka jūs noteikti varat šo reklāmu izveidot, ka jūs šo uzdevumu varat izpildīt, kas šeit tiks dots. Vēl dažas lietas, pirms mēs ejam tālāk, tā būs tātad sociālā reklāma. Tas nozīmē, ka šajā gadījumā jūs nereklamēsiet konkrēti ne uzņēmumu, ne produktu, ne Latvijas valsts mežus. Mēs esam tikai atbalstītājs tam stāstam. Tā saruna būs par cilvēks un mežs. Vēl viena svarīga lieta, mēs esam šogad pirmo reizi dabūjuši atbalstītājus šai sadaļai arī avīzes diena, kas nozīmē, ka jūs saņemsiet tie labākie, saņems vērtīgu balvu no Latvijas valsts mežiem, bet saņems arī no dienas gan balvu, gan iespēju publicēties dienā. Un mums ir arī jauns atbalstītājs no outdoor puses, kas ir Euro AVK. Tas nozīmē, ka pats Grand Prix, pats labākais darbs tiks reāli izstādīts daudzās Latvijas pilsētās. Viņš būs redzams. Tātad mūsu šodien saruni mežs cilvēkiem. Un, jā, kā jau es teicu, tas ir mūsu kopējais sociālās reklāmas uzdevums. Ja mēs domājam par cilvēku un mežu, tad tā vēsture ir ļoti, ļoti sena. Jau gadu tūkstošiem mežs ir bijis cilvēkiem pārtikas avots. Tās ir gan ogas, gan sēnes, gan dzīvnieki, gan dažādas saknes, ko cilvēki ir akuši un ēduši. Daudzus gadsimtus mežs ir bijis mums būvmateriāls. Sākot jau ar ezeru pili, droši vien, ka daudzi bijuši pie Cēsīm, kas jau ir vairāk kā 1000 gadu veca ļoti senām apmetnēm, un beidzot ar pavisam nesenu vēsturi, šodien koka būvniecība ir nedaudz samazinājusies, precīzāk ne šodien, bet varbūt pēdējos 30 vai 40 gadus, bet izskatās, ka tendence mainās uz pasaules, un mēs būsim spiesti, un droši vien arī gribēsim aizvien vairāk atkal būvēt no koka, jo visi citi būvmateriāli ir izsmeļami uz zemeslodes. Koks ir tas viens, kurš nav izsmeļams, kurš ir atjaunojams resurs. Tad, ja mēs runājam vēl vienu ļoti senu mežu īpašību, tas ir bijis siltuma avots. Malka, tas ir bijis vienīgais enerģijas avots ziemā, atkal tiem cilvēkiem, kas dzīvo šeit Latvijas teritorijā, nu jau vairāk ir vairākas tūkstošas gadu, jo fosilo kurināmo naftu oglis mēs esam sākuši izmantot kā civilizācija tikai varbūt pēdējos 200 gadus. Tā ir vēsture, kā izskatās nākotne. Vai ir nākotne šīm attiecībām cilvēkam ar mežu? Droši vien, ka ir. Šodien es vēsturē apzināti nepieminēju vienu lietu, ko jūs daudz teicāt. Atpūta, BMX mežā, kaut kāda skriešana, gluži vienkārši esība mežā pastaigas. Tas tikai kā pēdējā gadsimta laikā ir attīstījies. Pirms tam cilvēks vienmēr tikai strādāja, viņiem nebija laika atpūsties. Un līdz ar to mežs nebija populāra atpūtas vieta, ja neskait tikai dažas ļoti bagātos, kas varbūt jau kāds 4 vai 5 gadsimtas medības uztver nevis kā iztiks līdzekli, bet kā atpūta. Šodien atpūta ir ļoti populāra, un es domāju, ka atpūta arī nākotnē mežā būs populāra. Bet pats būtiskākais, kas mežam būs jādara nākotnē priekš cilvēks, tas droši vien ir gan būvmateriāls, gan arī enerģijas avots. Jo mēs esam šobrīd pēdējo 200 gadu laikā, 150 gadu laikā ļoti strauji izmantojuši tos enerģijas avotus, kas ir uzkrājušies miljoniem gadu zemes, naftas un akmenogļu veidā. Bet šie enerģijas avoti iet uz beigām, un tas nozīmē, ka mums ir jāmeklē jauni. Pašlaik neviens zinātnieks uz zemeslodes nav atradis nevienu efektīvāku veidu, kā piesaistīt saules enerģiju, nekā fotosintēze. Tas, kas notiek zaļajās šūnās, augos un mežā. Šobrīd pēdējā geo, to var lasīt, starp citu, pati efektīvākā saules baterija, kas ir uzbūvēta uz pasaules, ir tikai 20% no tās efektivitātes, ko sasniedz zaļā lapa. Tas nozīmē, ka mums šobrīd izskatās, ka liela daļa no nākotnes enerģijas būs saistīta ar mežu. Jā, tās ir tās dažas tie galvenie aspekti, ko es gribēju šajā sakarā, sākot no seniem laikiem līdz pat šodienai, pateikt par mežu. Latvija ir mežu zeme, mums viņi ir daudz, un ļoti patīkami tas, ka pēdējo 50 gadu laikā šī meža platība ir divkāršojusies.
šobrīd tas ir 54%, tad vairāk nekā pusi no Latvijas teritorijas ir mežs. Tāds vēl varbūt filozofisks ieteikums, tas varbūt arī jums palīdzēs šo reklāmu uztaisīt, ir pilnīgi skaidrs, ka mežs var iztikt bez cilvēku, jo mežs bija Latvijas teritorijā tad, kad šeit vēl neviena cilvēka nebija, tad bija tikai mežs un dzīvnieki. Bet vai mēs cilvēks, vai mēs varam iztikt bez meža, izskatās, ka noteikti nē, runājot ne tikai par ekoloģiskām un rekreācijas lietām, bet arī no tīra praktiskā viedokļa. Mežs ir ļoti, ļoti svarīgs mums kā dažādu dzīve un iztikai nepieciešamu lietu avots. Es jums vēlu radošu garu.